Tas ir gada ļoti dziļā ziemā, tas ir gada ļoti tālā ziemā. Kādā šaurā rūdī esi mēs. Izskanot Knutes kojenieka augstuma stindzinātajām ilgām, šķiet atbilstoši, kā nākamo dziesmu izpildīt teiksmu par ziemas nemainīgo zaudētājas pozīciju cīņā ar pavasari. Jūk šī gada vasarā publicēja otro studijas albumu Sikspārņi, kurā apkopotas dziesmas ar dažādu latviešu autoru dzeju bērniem. Ziemas kauja ir grupas ģitārista Oskara Jansona balāde par gadalaiku maiņu, kurā Rainis apraksta to, kā ziemai, guļot tā raksturīgo ilgo ziemas miegu, piezogas pavasara. Jā, Raiņa versijā tā ir divu sievišķu būtņu sadursme. Putniem un gadiem latviešu dabas ainavā dziedot kā fanfarām, pavasara ziemu pamodina un metas ar to kaujā. Lūdzu. Ziemā, ziemā, ziemelīs, garas nakts gulēt
Nākamā dziesma, arī no, no pat minētā albuma bērniem, ir sniedzas Prauliņas dziesma ar nosaukumu Mazie spārniņi. Šīs dziesmas pamatā ir Eskimosu tautas pasaka, kuru, ja jau mēs esam šeit tā kopā sanākuši, īsumā izstāstīšu. Mamma sniedze, jā, šis putns ir galvenais varonis. Savu mazo bērniņu var nomierināt tikai ar īpašu dziesmiņu. Dziesmiņu viņai nolaupa krauklis, tāpēc, ka iepatikās. Tēvs sniedze, to uzzinājis, sāk pakaļdzīšanos cauri sniegotiem laukiem. Starp daudziem kraukļiem viņš atklāja laupītāju, kurš dziedot dziesmiņu ir nonācis transā un šauji. Bet pirmo sniedzes bultes trāpījumu krauklis pat nesajūt, tik cietas ir viņas palvu bruņas. Visas pārējās bultes ar vienu loka šāvienu tēvs sniedze raida pa kraukļa knābi, izsit no tā dziesmiņu un aizlaižas mājup, kāviem lāktījot, un bērniņš aizmieg. Lūdzu! Thank you.
Nākamā skaņdarba autors ir ukraiņu komponists Mikola Leontovičs. Rakstot šo mūziku, viņš iedvesmu smēlies no ukraiņu tautas dziedājumiem. Ja jūs kaut reiz dzīvē ap šo laiku esat skatījušies Latvijas televīziju, nākošo skaņdarbu noteikti atpazīsiet. Es gan nepiedāvāju viktorīnu, tikai izklāstu savus faktus. Lai skan! Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising their sound, o'er hill and dale, telling their tale. Gaily they ring while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Šajā skaistajā ēkā neuzstājas pirmo reizi. Pirmo reizi tas notika 2018. Gada februārī, atskaņojot Oskara Jansona koncepta albumu Montserrat. Koncerts, kurā arī man bija tas prieks piedalīties.
Sekos skaņdarbs no šī albuma, kurā stāsts ir par svētceļojumu uz Svētās Marijas godināšanai uzcelto Monserratas klosteri Barselonā. Svētceļnieki turp dodas, lai pieredzētu brīnumu, un kā jebkurā labā stāstā pieklājas, viņi to arī atrod. Šis skaņdarbs tapa, kamēr Oskars Rīgā studēja filosofiju. Runājot ar profesori par savu maģistra darba tēmu, profesori viņam sacīja: "Lieciet to patiesību mierā. Par patiesību neko nevar pateikt. To var tikai radīt." Lūdzu.
15. Gadsimta rekviēma mūzikai, 8. Gadsimta vakara lūkšanas vārdus, 19. Gadsimtā pielāgojis priesteris, arī karaliskā kora mentors un garīgo dziedājumu tulks. Oriģinālajā latīņu tekstā katrā dziesmas pantā galvenais varonis Jēzus tiek saukts citā vārdā. Jesses Zizlis, Dāvida cilts, Varas kungs vai Emanuēls, kura otrā atnākšana tiek gaidīta, lai novērstu Allaž klātesošās cilvēka un pasaules nepilnības. Līdzīgi kā latviešu tautas dziesmā, kur teicējs sūta brūtei ziņu, lai izpērk viņu no kara, arī Emanuēlam ir jāizpērk no verdzības Izraēļa cilts. Veltām šo dziesmu brīvībai! Come, oh come, Emmanuel.
and ransom captive Israel that mourns in lonely exile here until the Son of God appear. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. O come, thou rod of Jesse, free thine own from Satan's tyranny. From depths of hell thy people save, and give them victory o'er the grave. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. O come, thou day spring, come and cheer our spirits by thine advent here. Disperse the gloomy clouds of night, and death's dark shadows put to flight. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. Tagad viens no vecākajiem un populārākajiem Ziemassvētku korāļiem, kura pirmie pieraksti meklējami tik tālā pagātnē, ka es jūs ar skaitļiem labāk negarlaikošu. Čārlza Dikensa stāstā Ziemassvētku dziesma, galvenais varonis, sīkstulis Ebenīzers Skrūčs, šo korālu izdzirdot, metās dziedātājam virsū ar tādu niknumu, ka tas metās bēgt. Tolaik korāļus dziedāja, dodoties no mājas uz māju, apsveicot kaimiņus svētkos un novēlot tiem labu veselību. Tomēr pastāv arī tādas vēsturiskas liecības, kurās korāļu dziedātāji aprakstīti kā ubagotāji un iereibuši nekauņas,
kuri cerot uz pilsētas turīgo iedzīvotāju labvēlību, to dārzos skaļi dziedājuši un traucējuši īpašniekiem naktsmieru tik ilgi, līdz tie no viņiem atpirkušies. Ņemot iedvesmu no pagātnes, visu atlikušo koncertu izpildīsim tikai šo vienu dziesmu. Praises all you wear in this place.
Paldies! Oskara Jansona versiju par jūdas nedienām pēc nodevības piedāvā dziesma Kas tad tas sudraba karietē? Kad jūda karietē šķērsojot podnieka lauku, ko nopircis par sudraba grašiem, piestāja noskaitīt lūkšanas, viņa jaunā skaistā sieva saulē izkūst un pārvēršas šķidros mālos. Baisi pamācoši!
Paldies! Amerikas pilsoņu karā dzimusi gan jauna valsts, gan diškaču vārdiem sakot, miljonas sāpes un dziesmas, kas vēsta par tām. Vairākas no šīm dziesmām bijušas aizliegtas abās frontes pusēs, jo gan dienvidnieku, gan jeņķu kareivi tās dziedot kļuvuši tik demoralizēti un sentimentāli, ka vairs nespēja šaut uz pretinieku. Kara laika sadzīves dziesma Hard Times Come Again No More piedāvā ļauties izmisuma optimismam. Dziedāsim par mirkli, kad cilvēki, kuriem apnicis tikai zaudēt, pasaka pietiek. ASV pilsoņu kara dziesminieka Stīvena Fostera latvisko versiju piedāvā Mr. Šubrovskis un Jūk. Stāj dzīves baudas, ir brīdis asarām, ko mūsu sūrā kausā liet. Dziesmu šo visu mūžu mēs sirdī nesājām, o sūdī vairāk nenāciet. Mūsu dziesma ir noputa smaga, sūdī lūdzu vairāk nenāciet. Cik jau gadus jūs ciešām, bet nu ir durvis ciet, o sūdī. Vairāk nāciet. Kad pēc laimīgas līgsmības lūgtin lūdzas prāts, kad jau logā ēna soli liec. Klusās balsīs un nelaimes vēs nešišņāts, o sūdī vairāk nāciet. Mūsu dziesma ir noputa smaga, sūdī lūdzu vairāk nenāciet. Cik jau gadus jūs ciešam, bet nu ir durvis ciet, o sūdī vairāk nenāciet. Vērie sieviete pālā, kā nodzinis to darbs, un jau tuvu ir viņas mūža riets. Reiz tik daļājā balsīs, kam tikai rūktum skarbs, o sūdī vairāk nenāciet. Mūsu dziesma ir noputa smaga, sūdī lūdzu vairāk nenāciet. Cik jau gadus jūs ciešam, bet nu ir durvis ciet, o sūdī vairāk nenāciet. Dzirdi čukstus, kas vijas virs viļņu mugurām, dzirdi vaidus, ko krastā veitriec. Dzirdi vai manu balsis, pie kad pāraudājām, o sūdī vairāk nenāciet. Mūsu dziesma ir noaputa smaga, sūdī lūdzu vairāk nenāciet. Cik jau gadus jūs ciešam, bet nu ir durvis ciet, o sūdī. O sūdī vairāk nenāciet. Paldies. Vai Ziemassvētki ir īsti, ja tos svin ateisti? Vai piparkūku buķeti pie galda spēj sabojāt sarkastisks joks? Skaidri zinām vien to, ka pie mažora tonalitātēm ved dažādi ceļi. Bāra Aleponija Ziemassvētku mūziklam spējā apskaidrībā radīts Ziemassvētku korālis – Dievs,
Kā bez tevis nosvinēt? Lūdzu. Dzert un nepiedzerties Māru Kā zināt, kad aizvērties Grūti Kā pamest galdu Nepārmetot ānu Dievs, kā bez tevis nosvinē Ko darīt ziemas svētku dienā Lūgtie Kā atrast īsto draugu sienā Mīlestībā Ko darīt baznīcā Kad esi vienīgais, kas tīcī Dievs, kā bez tevis nosvinēt Kā pateikt smiehā kvarīgu joku Gaumē Kā pareizi mīlēt vienam otru Hashtag mītu Kā nopirkt gredzenu Nezinot roku Dievs, kā bez tevis aprecēt Kā piešķirt elementāru daļiņām svāru Fizikā Kā neuzdot svešu mantu par savu Sācībā Kungs, kā sajaukt cementu un jābu Dievs, kā bez tevis uzbūvē Paldies. Un nu, izskanot šim urbānajam hītam, ir pienācis laiks pieteikt mūsu. Šovakar kopā ar jums bija Liepājas simfoniskā orķestra violiniece Rasa Pole. Sitamo instrumentu draugs Rinalds Maksīmovs. Multifunkcionāls tipāšs Edgars Šubrauskis. Filosofs Oskars Jansons. Flautiste un romantiķis Niedze Prauliņa. Ja visi kopā grupa jūk. Un viņiem palīdzēja šī senā ģilde, skaņu pārvaldītājs Mārcis Gurtiņš un es runas vīrs Reinis Pētersons.
bet tagad pēdējais skaņdarbs. Šīs balādes varonis dodas uz Dižanu pilsētu un tai pie vārtiem izpilda skaistu dziesmu, šādi lūdzot atļauju ienākt. Pilsētas iedzīvotāji viņa priekšnesumu noklausījušies arfistu atraida, bet viņš, kā mīlestībā pieklājas, tomēr atrod ceļu. Dziesma par sirdīm un vārtiem uz tām. Patīkamu klausīšanos un priecīgus svētkus! There's one thing
master left all the boys in Babylon, in Pagamos, 3, 2, 1.